uzlaboja mašīnai. Daudz uzlabojumu, bet nu jā. Pagaidām piebraucam visu to pasākumu, jo no oktobra nebija redzējis. Bet nu gan jau būs labi. Pirmie braucieni, pirmais vispār nesaprot, kas notiek. Tagad jau okay. Vakar bija smaga diena, bet pēdējais brauciens izdevās uzlabot Lietuvas rekordu. Kurš gan pēc tam uzreiz krita, Lietuviet slaboja atkal. Priekš šī seguma, kas ir Kazlurūdā, nu, tas ir ļoti labs laiks, ko mēs dabūjām 8.7.4 laikam bija. Šodien vajadzētu dabūt vēl labāk. Pārsist savu rekordu pārsist, kurš 8.5. Konkurenti daudz. Man liekas tā īsti neatceros, ka būtu 9 vai 10 ir mūsu klasē, limita klasē braucē. Nu, konkurenti stingri ir. Lietuvieši super ir sabūvējis. Taisi gatavojās labot. Uztaisīt 7.99 Lietuvas rekordu. Šodien smaga diena. Pirmais brauciens bija drosele noķīlē, kaut kas notika vēls, zinu, kas ir smaga. Bet nu, otrais brauciens bija pilnīgi identiski vienādi laiki pie Topolino. Un atkal jauns rekords personīgais. 8.49 un 284 ātrums. Nākamais brauciens ir ar vakardienas rekordu uzstādītāju, ar Toyota Supru. Nu, šodien viņam neveicās tik labi kā vakar. Skatīsimies. Ja, es ceru uz visu, bet nu ir problēma, kādas pedāles ir nolūs. Plasmas ir neder šīnī sportā. Bet nē, būs okay. Tos ieskaitē fināla brauciens. Nu jā, nu bez gāzes pedāļa tā. Viss ir labi. Viņa reakcija vajadzēja būt labākai, būt visam atbīst. Bet to ties ātrums 295. Galā. Nē, bet kopumā viss vīkends bija perfekts un viss sanāca labi, nu, rekords un pirmā gonka un vēl uzlabosim, vēl piegriezīsim, nākošais būs vēl labāk. Tad jau vēl jautājums višķi piegriezīsim, tad tikai tāda gāzīta īziņa iesildīšanās tādējiem dīšanā.